gribu pieteikt. Es tik domāju, gribēju teikt meiteni, bet īstenībā jau dāma tādos zelīdos gadījos izskatās, protams, 18. Jā, nu cilvēks, ar ko riktīgi iet projekti uz priekšu, un ja kaut ko es gribu jaunu izdarīt, tad es zvanu Evita, kā tu to skaties, un tā, jā, un tad jau tiek palaists viss debesīs, un viss notiek ļoti lapojos, ka viņi ir mūsu vidū. Evita Tīrmane un viņas tēma. Mans lielākais ienaidnieks stress, jeb nervu sistēmas saistība ar daudzām slimībām. Ļoti interesanta tēma. Klupšanas akmens ļoti daudziem cilvēkiem, un Evitai par to ir ko teikt. Evita, aplausīju! Paldies par pieteikumu. Tā tad, es ceru, ka jūs savu stresa devu šodien dabujāt. Adrenalīns ir, jā, asinīs. Nu, super, jā. Jo mums ir divu veidu stress, tā tad tas īstermeņa stress, kas ir labs un vajadzīgs, tā kā šodien vajadzēja bukt, tad mukām pa visām malām. Bet, protams, kad stresa ietekmē ļoti nopietna, ceļš, ja tas ir tāds ilgtermiņa stress, tad, protams, ka tas atstāja sekas uz mūsu arī veselību. Vai, mani pieraksti jau līdz to laikam nevajadzēs. Tā tad, jā. Ar ko es gribēju sākt? Gribēju sākt pateikt paldies par visiem, kas šodien ieradušies, ir visiem, kas ir pārvākušies uz otro daļu, drosmīgiem cilvēkiem. Jūs saprotat, ka šis biznes ir ļoti radošs un jāspēja reaģēt ļoti ātri. Un šis ir mans trešais Coral Stories pasākums, un es ar prieku un lepnumu skatos uz to, kā manu tieši kolēģu un klientu rindas kļūst kuplākas šajā pasākumā. Pirms diviem gadiem mēs tikāmies Kuldīgā, un tad man bija viens cilvēks ieradies no mana, nu tā kā pulciņa. Tad šodien šeit jau ir 11 cilvēki, un es ļoti, ļoti priecājos, lepojos ar jums, visiem, kas atbrauca, jo es ticu, ka šis ir tāds pasākums, par kuru tu uzzinot, tu sajūti, vai tu vēlies būt šeit, vai nē. Vai nē? Un tie, kas to sajūtu noķēra, nu, ko viņiem te ir jābūt, tad tie cilvēki arī šeit ir, jo šīta informācija un šīta iedvesma, ko šeit var gūt, nu, to nevar ne pārraidīt īsti, piedot tie, kas skatās tiešraidē, šeit ir jāatnāk, jāatbrauc klātienē, un tikai tad var sajust šo te enerģiju, jā, kas te plūst. Nu, lūk, par stresu ir tā, principā tā ir mana otra. Nu, man ir divas mīļākās tēmas, ādas problēmas un stress. Jā, jo no abām es esmu cietusi diezgan ļoti, tāpēc šodien par stresu pastāstīšu vairāk arī caur savu pieredzi. Principā varbūt izskatās, ka esmu ļoti tāda atvērta, drosmīga meitene, sieviete, dāma, ja? Bet esmu ļoti jūtīgs bērns bijusi jau no dzimšanas un kautrīga, vairāk uz iekšu vērsta, un man pirmā, nu, teiksim, saskarē ar stresu bija, kad man izšķīrās vecāki 3 gadu vecumā, un atceros, ka pēc tam es bērnībā ļoti daudz ar angīnām slimoju, ja, un savukārt pusaudžu gados atkal ļoti daudz nācās saskaties ar tādu lietu kā augoņi, ja, un mieža grauti, ja, varbūt kāds to ir pamanījis arī, ka tas viss ir saistīts ar imunitāti, ja? Kad tātad, principā, stresa ietekmē krītās imunitāti ļoti strauji, un arī tad dažādas problēmas rodās. Nu, lūk, un tad savukārt 25 gadu vecumā bija vēl viena šķiršanās, mamma izšķīrās ar audžu tēvu, un pēc šīm te lielajiem pārdzīvojumiem, nu, kas tā kā, ko es baigi izlaidu caur sevi, tātad es ļoti, ļoti ieguva daudz tādas neārstējums kaitas, tādas kā psoriāze un vairogdziedzera problēmas un daudz jau zinu par manām visām šīm te likstām, kam ir nācies iet cauri. Nu, lūk, un tad vienā brīdī, mācoties nutricioloģiju, saprotu to, ka īstenībā
visas šīs lietas ir bijušas saistītas ar stresu. Tātad palaidēja mehānisms principā ir bijis stresa situācija, ja, kas ir bijis pārdzīvojums. Un es arī šodien dzirdēju mūsu korāla storijas par to, ka ir ļoti daudz atzīst to, ka notika tas manā dzīvē un pēc tam ja, sākās mana slimība. Varbūt varat pacelt rokas, kas ir jau savilkuši šo te saikni starp stresu un jūsu problēmām dzīvē. Ja? Nu, ļoti, ļoti daudzi, jā. Un pēc tam es sāku pastiprināt arī par stresu interesēties, lasīju daudz pētījumus un patiešām ir pierādīts, ka stress ir saistīts ar ļoti daudzām problēmām. Sākot ar cukura diabēts, tad ir šīs te gastroenteroloģiskās problēmas, kā čūlas, čūlainais kolīts un zarnu problēmas, ja, gremošanas sistēmas problēmas, tāpat ādas problēmas, ja, primārais tāds viens no palaidēja mehānismiem vienmēr ir stress, un arī tajā skaitā ir visādas autoimmūnās saslimšanas, un arī onkoloģija, ja, tā ir principā psihosomatiskā saslimšana, ja, ļoti daudz, kas tomēr notiek ar mums vispirms tādā mentālā plaknē un tikai tādā fiziskā līmenī. Nu, lūk. Un, jā, to visu lasot, es arī sapratu un apzinājos to, ka īstenībā neviens ārsts, ja, ko es arī esmu apmeklējis praktiski, nekad neinteresējās par to, kā es jūtos. Ja, kāds ir mans stresa līmenis, vai tev ir dzīvē stress, vai ir kaut kas noticis, ja, vai nu, teiksim, pajautājis par to mentālo veselību, ja, kā tu jūties. Un arī, ja pēdējos, jā, veņtīvā distāvanība manā sarakstiņā arī ir, un tad gan man ģimenes ārsta, nu, varbūt padzer tējiņas nomierinošās vakaros. Nu, tā, tas bija vienīgais tāds ieteikums. Un tieši tāpēc es tagad, nu, strādājot ar cilvēkiem, mans viens no pirmajiem jautājumiem vienmēr ir, vai jums ir bijis tātad stress pirms šīs te saslimšanas, vai jūs kaut ko pārdzīvojat, vai jums šobrīd, kā jūs jūtaties, vai jums ir stress, ja? Vai jūs esat stresā. Jo mūsdienu īstenībā lielākā problēma, manuprāt, ir tā, ka cilvēki dzīvo hroniskā stresā, bet viņi paši to neapzinās. Viņi vienkārši uzskata, nu tā kā ir pieņēmuši to kā normu, ja, jo man liekas, ka stress īstenībā tā ir 21. Gadsimta problēma, tā ir lielākā slimība, ja, un mēs redzam un arī jūtam to, ka mūsu principā spiež dzīvot pastāvīgā stresā, ja, mums, nu teiksim, ir tātad šīs te kredīta kompānijas, kas izsniedz kredītus cilvēkiem, kuri to nevar atļauties, ja, ir dažādas, nu, teiksim, tiek veiktas dažādas manipulācijas, ja, lai cilvēks visu laiku atrastos stresā. Un tas, kas notiek šobrīd, ja, principā 90% klienti, kas nāk jaunie klienti, viņi vienkārši jau ir hroniskā stresā, ja, un tur grifoni vienkārši ir randomā visiem, tiek, nu, teiksim, kā papildus terapija tiek piedāvāta. Un, jā, un nav šīs te, īsti arī, nu, tā kā nav risinājums no ģimenes ārsta, ja netiek piedāvāts, nu, ko tad darīt šajā situācijā, ja tu tiešām tas cilvēks ir jau tā, kad jau stress ir ļoti augstā līmenī. Nu, lūk, tāpēc esam mēs, nutriciologi, kuri zina dabas vielas, jā, ļoti efektīvas dabas vielas, mums ir šie dabīgie antidepresanti arī, kas ir šis te grifonijas augs, ļoti efektīvs un, principā cilvēkam jau pirmajā mēnesī pievienojot šos te nervu sistēmai produktus ir ļoti strauji uzlabojumi. Ja? Īpaši, protams, es pievēršu uzmanību tiem, kam ir šīs te jau tajā sarakstiņā, ja, šīs te problēmas, kas ir tur ādas slimības, ja, autoimmūnā saslimšanas, tiem cilvēkiem visiem uzreiz mēs strādājam ar nervu sistēmu. Un tas ir, nu, bez variantiem. Protams, arī tās ir slimības, bet vēl ir virkne citu simptomu, ja, kas liecina par augstu stresa līmeni. Tas ir, protams, nu, liekais svars, to jau mēs zinām. Ja, numur viens, tad jāskatās, kas notiek ar stresa līmeni. Un tāpat arī šīs gremošanas traucējumi, jo nu, teiksim, ne tikai imunitāte pazeminās stresa laikā, bet arī tātad gremošanas pasliktinās, jo stresa tātad ietekmē
nu, gremošana, reproduktīvā sistēma. Ja, tās ir tās sistēmas, kas ir, nu, tā kā nav primāras. Ja, un organisms viņus vienkārši atslēdz un viss. Un tur nekas vairs nenotiek. Liela stresa laikā kuņģis vispār apgriežos, strādā uz otru pusi. Ja. Tāpēc esiet uzmanīgi, skatieties noteikti, kā jūsu klients, nu, teiksim, jūtās. Bieži vien viņi saka arī, ka viņam nav šis tas stress. Ja. Nu, paši, es saku, dzīvo tajā ritenī, un viņiem liekas, ka tā ir norma, ka tas ir pilnīgi normāli, bet neticiet viņiem, jo tiešām arī diagnostikās mēs redzam šos izsīkumus nervu centrālajā nervu sistēmā un šos te paaugstinātās veģetatīvās nervu sistēmas stāvokļus, ja, kad ir uzbudināta šī veģetīvā nervu sistēma. Un arī mūsu bērni ir ļoti, ļoti jūtīgi. Šie te pēc 2000. Gada dzimušie bērni, viņi ir ārkārtīgi jūtīgi pret stresu. Ja, viņi ir ļoti, viņi jūt apkārtējo pasauli. Un es zinu pēc sava mazā, ja, arī, kad viņam, nu, praktiski, nu, pastāvīgi ir vajadzīgs atbalsts, lecitins un B-grupas vitamīni, ja, jo ļoti, ļoti svarīgi ir atbalstīt šos te jūtīgos bērnus, ja, arī, un vērojiet, tagad ir sevišķi arī šajā situācijā, kad viņa nevarēja iet uz skolu, pusaudži, ja, ļoti, ļoti ir jāskatās un jāatbalsta arī bērnu nervu sistēmas. Nu, tālāk, tāpēc, jā, tas ir ļoti, ļoti svarīgs aspekts mūsu darbā, jā, un uz to es arī šodien gribu vērst jūsu uzmanību, jo es mīlu šos produktus, jā, es mīlos nervu sistēmu atbalstu praktiski visu laiku ar pārtraukumiem, nu, teiksim, kad es zinu, kad nav vajadzīgs, bet, nu, piemēru izstāstīšu, kā man gāja. Māja beigās braucam uz Eģipti, nu, tā kā atpūsties, nu, tā kā darbs, bet, nu, arī atpūta tajā pašā laikā. Un es to grifonīnu mums vispār nepaņu, nu, tā kā neieliek vispār tajā aptieciņā līdzi, jo es taču braucu atpūsties, taču vispār nekāds stress tur nebūs, kāds stress. Bet sanāca tā, ka tajā tieši pirms braukšanas dienās, nu, vienkārši tev ir tas jāizdara, tam jāizsūta, vai ne, viss šīs lietas, bērns vēl bēdīgs, ka tu brauc prom, ja, un sastarsojies, un tu arī atkal sastarsojies, un aizbraucot pirmajā dienā uz Ēģipti, pamožos numuriņā kopā ar Vinetu, un es viņai saku, plapsies, man sācēs urīnceļa iekaisums. Un mēs tagad domājam, ko man darīt, vai palikt tai numuriņā, vai braukt ar jahtu, ja, ar Jāni, kurš bija mums uzsauc jahtu braucienu. Viens bija skaidrs. Pirmais, tātad stress, imunitāte, ja, uzreiz ir pazeminājusies un aiziet iekaisuma procesi. Ja, tā kā tiku galā viens dienas laikā, izlēmu aizbraukt uz jahtu. Un tajā braucienā es gūtu tik daudz patīkamas foršas emocijas, ja, kad paralēli vēl tur darot skudrkoku un sudrabūdeni, kas man vienmēr ceļojuma aptieciņā līdzi, ja, tad es tiku ar to visu galā. Un protams, ceļojums bija izdevies, viss bija super, bet jā, sargiet sevi, esiet uzmanību un saprotiet, kas ir cēlonis jūsu kaut kādām šīm problēmām, ja, kas... Jo mēs šeit runājam par cēloņiem, kas ir tas palaidēja mehānisms, un bieži vien tas ir tiešām stress. Ja? Tāpēc, protams, kad stresam ir šie ārējie stresori, ir iekšējie stresori, mums ir jāstrādā ar sevi, ja? Mums ir arī jāstrādā ar savu iekšējo es. Ja? Iekšējie stresori, protams, ir tās lietas, kas ir pārāk, daudz prasības pret sevi, ja, tu centies būt labs visiem, tu centies, nu, tā tad tu sevi pārāk noniecini, vai, nu, teiksim, tev ir šis tad dialogs ar sevi tāds, nu, teiksim, tu tur tāda, tu tur šitāda, ja, un tā tālāk, nu, ar to arī ir jāstrādā. Piekritīsiet, ja, ka no turienes arī viss sākās, kad tas mūsu iekšējais bērns ir jāapmīļo, un pieaugušais arī, ja, un ir jāatrod kaut kāds balanss ar to visu. Un arī uz tiem ārējiem stresoriem ir jāiemācās tomēr rēģēt adekvāti un teiksim, nu, mēs jau zinām, mēs nevaram mainīt situāciju, mēs varam mainīt attieksmi, ja, tā kā šodien, mēs vienkārši nomainījām lokācijas vietu un ja, viss ir forši.
Tāpēc jā, strādāsim ar sevi un būsim atbalstīsim nervu sistēmu, nebaidīsimies no dabīgiem antidepresantiem, bet izvērtēsim to, nu, teiksim, kad jau mūs uzreiz grib uzsaidināt uz ķīmijas. Jā. Tālāk mans laiks ir beidzies. Paldies, paldies jums!